Re, viss ēters ir te! Un no nākamās pirmdienas beidzoties stingrajai maisēdai galvaspilsētā vēlās vakara stundās atsāks kursēt sabiedriskais transports. Rīgas satiksme atjaunos arī atlaides. Taču atlaides turpmāk būs pieejamas tikai cilvēkiem ar derīgu vakcinācijas vai pārslimošanas certifikātu. Vienīgais izņēmums šajā ziņā būs skolēni un personas, kurām braucienā apmaksā valsts. Plašāk stāsta kolēģis Zandozo Balodi. Pret Covid vakcinētiem vai vīrusu pārslimojušiem Rīgas sabiedriskā transporta pasažieriem, kuriem derīgs certifikāts, sākot no nākamās nedēļas atjaunojas visas atlaides sabiedriskajā transportā. Lai tas notiktu, pašiem nav jādara pilnīgi nekas, jo Rīgas satiksme par derīgiem Covid certifikātiem informāciju saņem no Nacionālā veselības dienesta. Rīgas satiksme ar šo veselības dienestu ir noslēgta datu apmaiņas līgums, un mēs jau pusotru nedēļu nosūtam un saņemam atpakaļ datus par vakcinētu un nevakcinētu personu statusiem. Tiem, kas certifikātu ieguvuši ārpus Eiropas Savienības, lai saņemtu sabiedriskā transporta atlaides, tas vispirms jāreģistrē Nacionālajā veselības dienestā. Savukārt, ja certifikāts iegūts Eiropas Savienībā, tomēr ārpus Latvijas teritorijas, ar šo apliecinājumu vispirms jāierodas klientu apkalpošanas centrā. Visiem pārējiem, kam derīga certifikāta šobrīd nav pēc pirmās personalizētā etalona nopīkstināšanas, kartes informācija nobloķēsies un vairs nebūs atjaunojama. Cilvēkam, kas laika gaitā iegūs certifikātu un gribēs atjaunot savas atlaides, klientu apkalpošanas centrā par nepilniem 3 eiro būs jāiegādājas jauns. Ar šādu pieeju Rīgas pašvaldība vēlas palielināt galvaspilsētā vakcinēto iedzīvotāju skaitu. Mēs uzskatām, ka šāds piegājiens ir taisnīgs, jo vakcinētās personas ir rīkojušās atbildību pret sabiedrības veselību kopumā un ir pelnījušas šīs atlaides baudīt. Un savukārt ceram arī, protams, ka šis var kalpot kā tāds grūdienis tiem, kas nav vakcinējušies, to izmantot. 100% atlaide, jeb bezmaksas brauciens līdz šim pienācās pensionāriem, represētajiem, Černobiļas seku likvidētājiem, kā arī cilvēkiem ar trešās grupas invaliditāti. Kopumā 82 000 rīdzinieku, no kuriem 27%, jeb 22 000 bezmaksas pārvietošanās iespēju zaudēs. Savukārt no tiem 55 000 rīdzinieku, kam pienācās braukšanas maksas atlaides, proti izglītības iestāžu darbiniekiem, daudzbērnu vecākiem, studentiem un sociālo dienestu darbiniekiem, atlaides zaudēs 5 000, jeb 9%. Zandozo Balodīgus Graudiņš, Latvijas televīzija.